Tās lielās sāpīgās tēmas, kas varētu būt labklājības jomā, šobrīd laikam neizskan. Jo, nu, es tik pieminētu, ja, nu, to teikt, Lauris varētu dziļāk iet iekšā tēmā, jo ir bijušas diskusijas publiskajā telpā par tām pašām tiesībām uz nāvi, ja, par abortu aizliegumu, kas saucās atzīšanu no piedzimšanas brīža ar visām izrietošajām sociālajām sekām. Tā kā šīs lielās tēmas šobrīd laikam nav dienas kārtībā, un varbūt arī, ka labi nav, jo sabiedrībā ir ļoti jānobrīst līdz šādiem jautājumiem. Tiesības uz nāvi, eitanāziju vai aborts. Šajā brīdī Šlesera kungs saka paturiet aliņu.